Grūzijas likumdevēji pirmdien ķērās pie tā dēvētā ārvalstu aģentu likuma. Izskatīšanas procesā neiztika arī bez dūru vicināšanas. Debates turpinājās, bet vakar likumprojekts pirmajā lasījumā pieņemts. Tā virzītāja ir valdošā partija Grūzijas sapnis, kurai pietiek balsu, lai likumu pieņemtu arī bez opozīcijas atbalsta. Jūs esat izlikuši šos Eiropas un Grūzijas karogus. Virs jums vajadzētu būt Krievijas karogiem, jo jūs kalpojat Krievijai, nevis Grūzijas tautas interesēm. Jā, tas ir Krievijas likums, kas patīk tikai Duginam un nevienam citam šajā pasaulē. Un visi, kas piekrīt Dugina viedoklim, kalpo Krievijas interesēm. Jā, tas ir Krievijas likums, kas mēģina izveidot autoritāru režīmu šajā valstī. Iebilst daudzi, Grūzijā visu nedēļu lieli protesti. Desmitiem tūkstoši cilvēku izgāja ielās, lai pauktu savu nostāju. Es ļoti ceru, ka valdība būs pietiekami gudra, lai pēc iespējas ātrāk atceltu šo likumu. Grūzīni ir pret šo likumu. Manuprāt, viņi atkāpsies no šīs domas. Viņi baidīsies no masām, un tas ir pareizi. Es domāju, ka viņi atkāpsies. Tik liels cilvēku skaits liks viņiem atteikties no šīs trakās idejas. Bruņojušies ar Eiropas Savienības un Grūzijas karogiem, vakar protestētāji stundām ilgi neatkāpās no parlamenta ēkas. Daudzi nobežījušies, ka pieņemšanas gadījumā likums varētu traucēt Grūzijas centieniem iestāties Eiropas Savienībā. Strīdīgais likumprojekts ir gandrīz identisks tam, ko valdošā partija virzīja jau pērn. Toreiz pēc plašiem protestiem no ieceres atkāpās. Paula Koškina, Latvijas televīzija.